did it. Brīnišķīgu tradīciju festivālā Sinepes un Medus, kur jūs noteikti esat dzirdējuši par šādu festivālu. Noteikti esat visi dzirdējuši, ka ļoti daudz liela festivāla Latvijā šogad nenotiek. Tātad Sinepes un Medus ir palicis pats lielākais un pats slavenākais festivāls visā Latvijā, ne tikai Vidzemē, bet vēl apsocīs. Un kas notiek, ja tā augšā tur un tā paplaudē viņus šitā te? Bet skaļāk nevar! Vars, vēl skaļāk nevar! Es padomāju, es dzirdēju vēl skaļāks aplausus. Nu, mammas arī rokas augšā un aplausus. Arī divi tēti abi divi pievienojās ar aplausiem. Kolosāli, fantastiski, mūsu 95. Gada festivāls Sinepes un Medus bērnu koncerts. Labākais bērnu koncerts. Davai, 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 davai! Nu, nu, vēl bišķi, šitik! Valdi! Līdz 80, abulis, 90. Tā ir mēsots. Piecaļamies visi bērni kājās, hop, un strauji apsēžamies atpakaļ.
Un vēlreiz ir ātri augšā, ātri lejā, ātri augšā, lejā, augšā, lejā, augšā, lejā, augšā, lejā. Maleč, kolosāli, vajag tā pa brīžiem pavingrot, jo cik tās iesakāt savām māmiņām, lai jūs patrenējās sarežģītā augšā, lejā, augšā, lejā. Viņi sev protu, noteikti ļoti labi protu. Senos, senos laikos es jums tagad izstāstīšu kaut kādu ārkārtīgi neticamu stāstu. Kādreiz senos laikos, tas bija ļoti dzīvētoju spēlē, tad es prasīju savai mammai, lai viņi man aizveda nu kaut kur, kur mācu, lai spēlēt, lai dzīvētu. Un tad, kā jūs domājat, notika šausmīgi interesanti lieta mammai, jā, ej, ej, kā tu gan pagāti mammai? Fantasti, paceļ rokas tie, kas mācās vienā muzikas skolā, es te kādreiz esmu bijis. Un tiešām ļoti vērts tajā mācīties. Tagad piebērnies uz Madonas mūzikas skolu, jo tieši Madonas mūzikas skolā viss labāk var iemācīties, dziedāt un spēlēt. Un tagad manais muguras sev ir uzkārtojušies, jo pasaulē ir Madonas bērnu mūzikas skolas audzēkņi, kas ir izveidojuši lielu orķestri ar visiem muzikantiem un dziedātājiem. Starp citu, viņus ir apmācījuši šī, viņi ir pedagogi. Tā ir Ingrīda Gailīte, un kā arī slavenais Artūrs Klopi. Pazīstas tādu, māmiņas pazīst. Rociņas augšā un vētraņiem aplausiem mēs uzmundrināsim slavos Madonas mūzikas skolas muzikantus uz priekšu.